Nu, eklektisms tas ir 19. Gadsimta otras puses arhitektūras stils. Pieaugot paralēli zināšanām par vēsturi, arheoloģija attīstījās, cilvēki sāk izprast arī visus iepriekšējos laikmetus, nu, sāka pievērsties daudz plašākiem atdarinājumu apvāršņiem, jo klasicisms būtībā balstījās tikai uz antīko Grieķijas arhitektūru. Šis vārds eklektisms, tas nāk no grieķu valodas, kas nozīmē tāds, kas kaut ko izvēlās. Un izvēlējās dažādas iepriekšējos stilos pazīstamās izteiksmes līdzekļus un formas, šo izteiksmes līdzekļu formālu arsenālu, parasti atbilstoši, nu, kaut kādai noteiktai idejai. Bet, nu, tas bija vairāk tieši šis te jau eklektisma, šīs semantiskās, jeb iedzieniskās satura atklāšana ēks ārī arhitektūrā.